Re, viss ēters ir te! Lielāks sociālo pabalstu izmaksas sloks un jaunā skolu finansēšanas kārtība. Šie izdevumi šobrīd rada vislielākās galvas sāpes grāmatvežiem rēķinos un pašvaldību deputātiem lemjot par nākamā gada budžetu. Dažās vietvarās šis svarīgais dokuments jau apstiprināts. Jūrmalā vēl pirms Ziemassvētkiem, Ventspilī vakar, bet Augšlaukuves novadās šodien. Domēs ievēlēto deputātu vairākums vienojās par 2022. Gada pašvaldību budžetiem. Līdzšinējo gadu pieredze liecina, ka vairums pašvaldību budžetus apstiprina tikai janvāra otrajā pusē. Es vienmēr saku, ka ko mēs pieņemam, tie nav 10 dieva baušļi, un mēs varam arī palabot grozījumus un kā naudiņas ienāk. Priekš finansistiem nebūs tāda liela steiga pēc jaunā gada, varēs ilgāk padiskutēt par investīcijām. Finanšu pārvaldes vadītāji gan skaidro, ka grāmatveži jaunajā Augšdaugavas novadā steigušies, jo no jaunā gada to darbs tiek centralizēts. Atteikties no atsevišķām grāmatvedības nodaļām katrā pagastā, valsts kontrole Daugavpils novadu aicināja jau pirms 6 gadiem. Tas gan nenozīmē, ka lielākie ietaupījumi šeit ir administratīvā sloga samazināšanās. Ņemot to Covid ietekmi, tie līdzekļi, budžeta ieplānotie līdzekļi neīstenojās izdevuma sadaļā tā kā ieplānots, jo joprojām dažādi pasākumi ir ierobežoti. Ja. Bet kam tad nāksies tērēt vairāk? Izglītības bloks ar jauno pedagogu samaksas modeli un plus vēl sociāls bloks, jo pašais sociālo teiksim, pabalsta gribētāju vai palīdzības teiksim, gribētāju tā līkne iet uz augšu. Latvijas pašvaldību savienībā RTV apstiprina, ka par izmaksām tieši šajās jomās nopežījušies arī citās pašvaldībās. Vēl, protams, energoresursu cenu pieaugums radīs papildus slogu arī pašizmaksu sekšanai. Vienlaikus pozitīvā gada nogales vēsts pašvaldībām ir tā, ka pārsniegtas iedzīvotāju ienākuma nodokļa prognozes. Tas resurss, kur varēs arī risināt šīs krīzes situācijā nonākušās cilvēku sociālās lietas. Un, nu, nedzīvosim varbūt tik labi, kā gribam dzīvot. Neuzbūvēsim kādu lieku ieliņu vai neuzbūvēsim kādu izklaides objektu. Jau otro gadu Finanšu ministrija nabadzīgākajām pašvaldībām izsniegs papildu dotācijas. Vienlaikus Latvijas pašvaldību savienībā vērtē, ka nepieciešams ilgtermiņa risinājums. Jāpārskata pašvaldību finanšu izlīdzināšanas fonds. To jau mēs konstatējam vairākus gadus pēc kārtas saistībā ar šo te nodokļu reformu, kas nāk par labu iedzīvotājiem, diemžēl, tā nāk par sliktu pašvaldībām. Un, protams, vairāk tas samazina tajās teritorijās, kur algas ir salīdzinoši zemākas. Un šīs teritorijas pārsvarā ir Latgalē. Dotāciju pārdalīs Augšdaugavas, Rēzeknes, Varakļānu, Jēkabpils, Līvānu un Krāslavas novadi. Dinija Jemeļanova, Tenis Bikovskis, RTV.